Tā video updates. Ūdens mums iekrāsojās melns atkal pašā sākumā, bet tālāk viņš krāsaināks nepaliek. Tās ir kaut kādas melnas daļiņas, kas beigās nosēžās. Degviela mums ir šī tik izskatās ļoti labi, duļķaina, bet tas izfiltrēsies viss ārā. Reflektorā 135 grādi pagaidām, reaktorā 326, ok. Tagad mēs vadāmies pagaidām pēc reflektora un mēģināsim nepacelt vairāk, lai tas process cik lēna notiek, bet lai viņš notiek. Te var labi redzēt augšā, kā ja var labi redzēt, fokusa nav, bet nu tek. Tā, pagaidām ir nogriezt uz minimumu, trokšņa nekāda. Šeit mums viss ir tīrs un smuks, nekur tā paranīta blīves ir ļoti labi iztur visu. Tā, tālāk mums atkal kā parasti ir dzese. Dzese strādā labi, šeit ir silts, tā ir jābūt, bet šeit te jau ir jau vēs, nu te ir pavisam augsts. Ūdens spainī praktiski nav uzsilis, tā kā ar to pietiek. Nu un izskatās pagaidām diezgan labi, gaidīsim kā būs līdz galam beigās.